Ja tu nopirki lietu par 50 eiro, kur tev nevajadzēja, īstenībā tu neietaupīji tos 50 eiro, kā cilvēkam varētu likties. Jo veiksmīgāk un ātrāk mēs iemācāmies proaktīvi atlikt šiem svētkiem, neignorējot. Mēs visi zinām, ka vienmēr būs Ziemassvētki decembrī, taču mēs to zinām, nekas nemainīsies. Tas arī ir kaut kas, kas man ļauj šīs dāvanas pirkt jau, piemēram, novembra beigās. Es vispār ticu, ka tāda bērnu finanšu pratība sāks tikai un vienīgi pie vecākiem. Vai vispār ir iespējams nepārtērēties Ziemassvētku laikā? Čau! Esmu Līna Samsono, un tu klausies, skaties raidierakstu Jauni un bagāti, kurā runājam par naudu, karjeru un to, kā pelnīt darot to, kas tev patiesi patīk un padodas. Latvietis ir neapturams savā tieksmē uz izcilību. Mēs gribam pierādīt, ka izcils tu vari būt itin visā – dārzniecībā, ekonomikā, datorzinātnēs, medicīnā, kultūrā, mākslā, floristikā un arī uzņēmējdarbībā. Šoreiz viesos ir personīgo finanšu mentore Egija Veisa, kura palīdz cilvēkiem justies labāk par savu naudu un izmantot tās maksimālo potenciālu. Egijai ir 10 gadu pieredze arī uzņēmumu finanšu pārvaldībā un strateģiskā konsultēšanā dažādu nozaru uzņēmumiem. Ziemassvētki tuvojas. Tas ir ne tikai dāvanu, siltuma un kopā būšanas laiks, bet bieži vien arī lielāko tēriņu laiks. Šodien runāsim par to, kā iepriecināt sevi un savus tuvākos, neiztukšojot maciņu pavisam tukšu. Ziemassvētki tiešām tuvojas. Egija, vai tu esi dāvanu cilvēks? Labs jautājums. Droši vien, kā nē, tā kā tipiski, tā izteikti nē, bet tajā pašā laikā, tad, kad es apskatos savu dāvanu budžetu, tad man sāk likties, ka varbūt ka kaut kur es tomēr esmu dāvanu cilvēks. Kurā brīdī tu sāki piedomāt pie tā, ka ir jāatvēl kāds konkrēts, ka tad, kā tu minēji, ir jābūt dāvanu budžetam, nevis vienkārši, kā būs, tā būs. Es sāku tam pievērst uzmanību tad, kad es vispār personīgajām finansēm visdrīzāk sāku pievērst uzmanību, kas ir 6, 7 gadi atpakaļ. Un tad jau tas viss, tad, kad tu sāc ar to darboties, tad dāvans īstenībā ir diezgan ievērojama kategorija ļoti daudzos budžetos. Un, ja mēs jau saliekam to pa kategorijām, tad tā ir viena no tām, kura noteikti tur arī parādās. 6, 7 gadi. Es daudz domāju par tā saucamo meiteņu matemātiku, jo arī Ziemassvētku laikam tojoties ir dažādas akcijas, brīnišķīgas cenas, un tev pērkot liekas, ka tu ietaupi. Jā. Vai tā tiešām arī strādā mārketings, un patiesībā tu pat nopērci to, kas tev nav vajadzīgs ar visu šo lielo atlaidi? Tu ļoti labi pateici, ka tā strādā mārketings, un tas arī ir tas, kas tas ir. Tas lielākoties ir vienkārši pārdošanas tāds veids un mārketings, bet es bieži vien šo tā arī īstenībā izmantoju, ka, ja tu nopirki lietu par 50 eiro, kur tev nevajadzēja, īstenībā tu neietaupīji tos 50 eiro, kā cilvēkam varētu likties, it kā tur bija tā 50% zīmīta, bet tas nenozīmē, ka mēs ietaupījām, ja mums to lietu nevajag. Tā kā, Bet no otras puses, kas ir 50 eiro vai ne mūsdienās? Jā, redz, šis ir jautājums tāds plašāks tādā ziņā saprast, vai tas ir kaut kas, ko tu vari vispār kopumā atļauties, vai tas atbilst tavām vērtībām. Šis arī ir kaut kas, ko es, kam es ļoti daudz pievēršu uzmanību, vienmēr runājot par personīgajām finansēm, ka tas nav tik daudz par konkrētu skaitli, un kādam 50 eiro ir tiešām sīkums, kādam tas ir ļoti daudz, un pat ja ir daudz, tad arī tas vairāk ir saskaņā ar to, vai tas ir man svarīgi, un kas ir tas, kam es pateikšu nē. Un šī ir tāda vissvarīgākā saiknīte īstenībā personīgajās finansēs, saprast, ka vienmēr kaut kam pasakot jā, mēs pasakam kaut kam citam nē. Un šajā gadījumā vienkārši galvenais tur ir apzinātība tajā visā. Vai vispār ir iespējams nepārtērēties Ziemassvētku laikā? Man liekas, ka tas noteikti ir iespējams, bet tas nenotiek pats no sevis, un nebūs arī tā. Jautājums ir, kā mēs tos priekš sevis nodefinējam, jo, ja es pasaku, es šogad negribu tik daudz iztērēt, vai būtu forši ietaupīt šajos svētkos, tad tas visdrīzāk nenotiks. Tas, kā drīzāk mums to vajadzētu pārdefinēt, ir, ka šajos Ziemassvētkos vai šajā svētku sezonā es gribu iztērēt 200, 300,
saprast, vai kāda ir tur tā summai nav nozīmes, bet ka tas ir kaut kas, ko es diezgan konkrēti saprotu, cik tad es gribu iztērēt. Jo tā pateikt, ka es negribu pārtērēties, ir šausmīgi plašs jēdziens. Tur mēs diezgan labi mākam sevi apstrādāt, lai beigās izskatītos, ka mēs it kā nepārtērējāmies, bet tāpēc ir svarīgi, jā, ka tas ir konkrēts kaut kas, un tad arī ir iespējams. Jā. Pēdējos gados es esmu sapratusi, ka man ir viss. Un, protams, tas ir jauki, ja man grib iepriecināt tuvākie svētkos, bet mēs esam aktualizējuši arī ģimenes un draugu lokā, ka mēs izlozējam. Tātad tās ir nevis dāvanas katram, bet varbūt viena lielāka, labāka, vērtīgāka dāvana, bet vienam cilvēkam. Vai šis strādā arī tavu zināmo cilvēku lokā? Jā, man liekas, ka tā ir brīnišķīga pieeja, un mēs arī tieši tāpat ģimenē darām. Un šeit man arī īstenībā gribētos aicināt cilvēkus nebaidīties būt tiem, kas piedāvā šādu risinājumu. Jo cik es runāju ar cilvēkiem parasti par šo Ziemassvētku dāvanu budžetu tēmu, tad īstenībā beigās tur viss ir nelaimīgi. Gan tiem, kam ir jāpērk tās dāvanas. Un tie, kas saņem tās zeķes. Jā, un visu laiku. Un tāpēc vislabāk ir būt tam cilvēkam, kurš paceļ vismaz šo sarunu, un arī jautājums ir, kā mēs to nokomunicējam ar tiem pārējiem cilvēkiem, piemēram, ģimenes locekļiem, vai mēs pasakam, vai beidzam pirkt tās dāvanas, vai mēs varam pirkt katram tur izlozētu dāvanu, bet tur vajag arī to tālāko stāstu klauti, kā es šobrīd mēģinu sakrāt savam drošības spilvenam. Es gribu, lai man pirmo reizi dzīvē ir drošības spilvens. Un esmu nolēmis, ka man vajag atlikt tādu un tādu summu. Tā kā mēs drīkstam ar to iepazīstināt, ar to savu redzējumu par šo te. Vai tāpēc, kur mēs varētu izmainīt šādu tradīciju? Un tas uzreiz izklausās daudz, daudz savādāk nekā man nav naudas, vai es negribu jums pirkt dāvanas. Tas var kādu aizvainot, iespējams, tiešām ģimenē. Bet tad, kad mēs to nokomunicējam šādi, izstāstot to savu redzējumu, bet tur arī mums pašiem jāzina tas redzējums, jā, tas arī svarīgi, ka tas nenotiks pats no sevis atkal, bet ka mēs paši saprotam, ko tas mums iedos, vai tas ļaus mums tur sakrāt sapņu ceļojumam, vai tam drošības pilvenam, bet ka tur ir kaut kas, kas mums arī ir svarīgs, un to tā nokomunicēt. Atsevišķa kategorija ir bērni. Labi, starp pieaugušajiem mums būs tā viena dāvana ģimenei katram, bet bērniem jau gan vajag kaut ko savu katram, vai ne? Šeit atkal atkarīgs no iespējām, jo tur nav tāds viens pareizās atbildes. Nevar pateikt, ka nē, bērniem drīkst pirkt tikai vienu dāvanu. Tādi noteikumi jau. Mēs katrs varam pats nonākt pie tiem sev vēlamajiem noteikumiem. Tas arī ir tas, ko es īstenībā aicinu izdarīt. Ka mums ir kaut kāds redzējums par to, ka mums ir tās savas robežas saprastas, ko mēs ar to gribam panākt. Pāanalizēt visu to procesu, ko mums vispār nozīmē dāvināšana, kāpēc mums tas ir svarīgi, ko tas mums iedod. Un, no šīs puses to paskatīties, jo nav tur tāds viens guidelines, ka drīkst bērnam nopirkt vienu vai divas dāvanas. Tur atkarībā no iespējām, no vērtībām arī lielā mērā, kas ir tas, ko mēs arī gribam nodot no tiem bērniem caur šo apkrāmēšanu ar dāvanām. Un to arī nevajag noignorēt, jo bieži jau ar to dāvanu pirkšanu mēs kaut ko mēģinam arī nokompensēt. Vai tas ir kopā nepavadītais laiks, pārāk maz pavadītais laiks, pareizāk sakot. Un tad tas ir, ko mēs nokomunicējam, ko mēs iedodam arī tiem bērniem, tad, kad viņi saņem tur kaudzi ar dāvanām, kurā viņi tur nevar vispār aporientēties. Un tas arī tāds būtisks punkts, pie kā piedomāt, man liekas, tajā. Neļauties trakumam, varbūt neļauties tam, ko mēs redzam Ziemassvētku filmās, kad no rīta pamostas ģimenes locekļi un skrien pie eglītes, un tā ir pilnīgi nokrauta eglītes apakša pilna ar dāvanām. Laika mainās, un mēs varam dzīvot citādāk, vai ne? Jautājums, jā, tas ir viens dzīvot citādāk, un otrs iemācīties atšķirt to parasto dzīvi no tās filmu uzbūvētās ainas, kura tiešām ir filma. Un atkal, jā, ko mēs mēģinām caur to nodot, ka tur tā egle ir apkrāmēta un pazudusi tajās dāvanās, kas ir tas, ko mēs caur to nododam. Jā. Kad tu sāc iegādāties Ziemassvētku dāvanas?
Es īstenībā visvairāk laikam novembra beigas un decembra sākums, bet tur ir tādas divas piezīmes, kad es par to domāju ilgi, tādā ziņā, ka viens no tādām lietām, ko es izmantoju, ir es visu gadu tiešām notos telefonā pierakstu idejas. Tā kā, ja kāds man iedod kaut kādu hintiņu, es pati kaut ko iedomājos, man tiešām ir dāvanu nots, kuras katram cilvēkam pierakstu, kas ir tas, ko es varētu viņam dāvināt. Un līdz ar to, tad, kad atnāk tie svētki, man nav tur jānoķer panika par to, ko lai nopērk, beigās nopērk kaut ko dārgu, tāpēc, lai nopirktu. Ja? Tā ir viena no lietām, ko es izmantoju. Tas tiešām ir jau visu gadu, un otra ir tāda proaktīva uzkrājuma veidošana, kas ir tas, ko daru es pati un mācu arī saviem klientiem. Jo veiksmīgāk un ātrāk mēs iemācāmies proaktīvi atlikt šiem svētkiem, neignorējot. Mēs visi zinām, ka vienmēr būs Ziemassvētki decembrī, taču mēs to zinām, nekas nemainīsies. Nekas nav mainījies simtiem gadu un arī nemainīsies visdrīzāk. Un tāpēc tas ir kaut kas, ko mēs varam darīt. Un, tas arī ir kaut kas, kas man ļauj šīs dāvanas pirkt jau, piemēram, novembra beigās. Es arī izmantoju Black Friday piedāvājumus, piemēram, priekš šī te, jo man jau ir kaut kāds sarakstiņš izveidojies un es tos pirkumus varu veikt, jo decembra noslēgumā vai otrajā pusē es pilnīgi noteikti izvairos no veikala apmeklēšanas. Tas man uzdzen ļoti lielu trauksmi, un tas jau arī ir tas, kur visvairāk salasās tie impulsi pirkuma un tādas emocijas tur. Brīnišķīga ideja, par to jau sāk domāt vasarā, bet vasarā mums taču ir citi vilinājumi. Ja ir saulains brīnišķīgs vakars, tad tas jāpavada ārpus mājas, iespējams jāaiziet kādās vakariņās, jāmalko kaut kāds dzēriens, kur tur domās par Ziemassvētkiem. Vai ir kaut kādi īpaši, es nezinu, fondi vai krājkastītes, kas tieši var būt piemērotas šādiem gadījumiem? Jā, jo tas ir par to, ka tas ragavs tur būvē vasarā, jā, bet īstenībā šeit es pat teiktu, ka ragavs būvē visu gadu. Tas ir tas, ko es tipiski mācu. Lai tiešām nav tā, ka rekur vasarā, tā kā tu saki, un tas ir normāli, ka rekur ir kaut kādas lietas, ko mums gribās darīt vairāk vasarā, un tas ir viens no tādiem stereotipiem vispār kopumā par personīgajām finansēm, ka mums tam budžetam jābūt tādam vienādam katru mēnesi, bet realitāte tas nav tas, kā mēs dzīvojam savu dzīvi, un līdz ar to, ja mēs sāksim jau rekur janvārī priekš nākošajiem Ziemassvētkiem atlikt naudu, un tieši tāpat arī priekš tām vasaras lietām, kur tu zini, ka tie izdevumi ir augstāki, arī tam mēs varam jau janvārī sākt likt vai novembrī. Ja? Un tādā veidā īstenībā mums ir jāatliek daudz mazāka summa katru mēnesi, nekā pēc tam tur jāiedzīvojas trauksmē, bet tagad ir dārgā vasara, un tad izrādās ir dārgā ziema, un visu laiku mēs iemetam sevi šādā tādā trauksmainā sajūtā no mēneša uz mēnesi, jo visu laiku taču kaut kas uzrodās. Tāpēc, un par to, kā to veidot, tie ir vienkārši norēķinu konti, piemēram, jebkurā bankā, kas ir pieejama, kur mēs ļoti konkrēti varam nosaukt, kur tie ir Ziemassvētki, kuriem man ir automātiskais maksājums, x eiro, un visu, un es par to aizmirstu, un izbaudu forši savu Ziemassvētkus, un tas strādā brīnišķīgi. Tas arī izklausās brīnišķīgi. Es esmu dzirdējusi, ka daudzi izmanto, ka februāris ir īsākais mēnesis, un tieši februārī samazina tēriņus, varbūt nedodas tik daudz izklaidēties, pavada laiku mājās, un tieši tad februārī sanāk ļoti labi ietaupīt naudu. Vai tu esi dzirdējis par šādu taktiku? Esmu dzirdējis šo metodi, bet es personīgi to nepraktizēju un arī nesevišķi atbalstu tādā ziņā, ka tas atkal nav tāds patiesais veids, kā mēs dzīvojam savas dzīves manā izpratnē, jo tā vietā, lai kur mēs sažņauktos, jo tas ir līdzīgi, tas ir tāds piemērs, kā ar diētām ir tādā uztura jomā. Ja? Mēs tagad sažņaudzam sevi, un tagad es netērēšu, un tad martā es iztērēju reiz 2 tajās kategorijās. Ja? Tā kā tas tieši tas pats, kas ar diētām, absolūti. Tas ir tāds emocionāls veids, kā mēs tāds psiholoģisks, kā mēs mēģinam sevi apmānīt, bet ja man vajag tos jaunos šampūnus, tad es viņus nopirkšu. Vienalga, vai tas būs februārs, ja man ir beidzies šampūns, es nopirkšu arī tajā martā. Tas vispār tvert lielo bildi un atkal labāk atlikt konsekventi, un lai tad ir tajā februārī tikpat, cik janvārī un tikpat, cik martā. Bet tas ir tāds
sprintiņš varbūt tāda rotaļa, ko cilvēki mēdz izmantot, vai tas ilgtermiņā labi strādā, manā pieredzē tomēr īsti nē. Bet tur katram savs droši vien. Vai tev ir vēl kādi ieteikumi, kā izvairīties no impulsīviem pirkumiem? No impulsīviem pirkumiem. Viens ir tas, ko es pieminēju droši vien par šīm te robežām, saprast vispār, kas ir tas, ko es varu atļauties, un vai man ir robežas, kuras, un bieži vien cilvēki izdzirdot vārdu robežas, uzreiz jau tāds, negatīva sajūta ir, bet īstenībā manā pieredzē tās robežas, tāpat kā ar bērniem robežas ir veselīgas, tāpat īstenībā arī, attiecībā uz mūsu tēriņiem robežas ir tas, kas pēc kaut kāda laika mēs viņus izjūtam kā tādu atvieglojumu. Tikai tas ir tas, ko es redzu tipiski, izteikt ar saviem klientiem, ka tā pirmā sajūta ir tā, man kaut kur tur jāpiedomā, bet pēc tam tas ir tāds atvieglojums, kad tu saproti, ka īstenībā tas tev beidzot ir atbilde par to, ko tu vari un ko tu nevari atļauties. Tas ir viens, ka mums vispār ir robežas un ka mums ir mērķi, jo tev vienmēr jāatbild uz jautājumu, kāpēc nepirkt? Ja, un tas ir jautājums, vai mums ir atbilde, kāpēc nepirkt? Ja man kontā stāv nauda, kāpēc nepirkt? Un ja man ir skaidrs, ko es ar to panākšu, kāpēc to nenopirkšu un kas ir tas mērķis, ko tas ļaus man sasniegt, tad daudz savādāk arī mēs sākam uz tiem impulsu pirkumiem skatīties. Un vēl viena lieta, ko es šeit varu pieminēt, ko es arī aicinu cilvēkus praktizēt, ir piešķirt tādu nedaudz analīzi tiem impulsīviem pirkumiem. Saprast, kas ir tā vide, kas ir tie apstākļi, kas ir tās sajūtas, kuras man ir, tad, kad es tos impulsīvos pirkumus veicu. Un īstenībā arī tādā svētku laikā jau var par to sākt padomāt, ja es tā labi tagad padomāju, kas ir tipiski tas, kad es veicu, kur visvairāk iztērējos. Vai tas ir tad, kad es ieju veikalā kaut kādā svētdienas pēcpusdienā, un tur ir daudz cilvēku, un man visu gribās, un es esmu vēl bonusā izsalkusi, un man nav saraksts. Sākt analizēt. Iespējams, ka tas ir, ieguļos gultā un sāku skrolēt Instagram, un tad ieraugu, šitā būtu forša dāvana, un šitā būtu forša dāvana. Ko mēs varam pēc laika, tad, kad mēs piefiksējam tos impulsīvos pirkumus, mēs varam sākt skatīties, bet īstenībā visu laiku veic impulsīvos pirkumus, reku gultā. Kas ir tas, ko es varu pamainīt? Tad sākt piefiksēt šīs lietas, un šeit tipiski arī izmantoju telefona notu, un aicinu cilvēkus to darīt, lai tādu analītiku tiešām savilktu kopā, un tas nav jādara visu dzīvi. Ja, tur pietiek, ka mēs to padaram kaut kādu 1 līdz 3 mēnešus, un tur jau ļoti daudz atbildes būs. Tad rekuras tur parasti ejot mājās no darba, šo te kaut kādi impulsīvie pirkumi notiek. Ko es varu darīt savādāk? Varbūt man jānomaina maršruts vienkārši. Tā. Egīte, tev arī ir bērni. Kā ar viņiem runāt par finansēm, īpaši Ziemassvētku laikā, kad gribas visu, un viss ir, tur arī redz citiem bērniem, un ir tik daudz pasākumu, un tik daudz saldumu, ir tik daudz visa, kā mazliet šo noforsēt. Es pat nezinu, vai bērni to izjūt tā kā pieaugušie patiesībā, īpaši par finansēm runājot, jo viņiem vēl protams, tas atkarīgs no bērna vecumā lielā mērā, bet jo tas drīzāk ir tāds ongoing process viss, man liekas, tāds, kad nav tā, ka decembrī mēs tagad parunāsim par finansēm, un viņš viss sapratīs, un viņš neko negribēs. Ka tas ir, tā kā mēs būvējam to klucīt uz klucīša visu laiku, tā kā runājot par to, kas ir vēlms, kas ir vajadzības, ka mums ir budžets, ka mums ir naudas plāns, un tā kā... Bet citiem ir vairāk, citiem ir lielāks tas, un varbūt, garšīgāks. Smukāks. Tā vienmēr būs, un tā vienmēr būs, un tas ir arī tas, ko es vienmēr saviem bērniem stāstu. Vienmēr būs kāds, kam būs vairāk, vienmēr būs kāds, kam kaut kas tur būs lielāks un foršāks un dārgāks. Tā kā tas ir kaut kas, par ko mums vienkārši ir jārunā, jāstāsta, un es vispār ticu, ka tāda bērnu finanšu pratība sāks tikai un vienīgi pie vecākiem, jo, es pieminēju par to, ka mums jārunā ar bērniem, bet ja mēs paši tā kā nesaprotam šo līdz
galam, tad diezgan grūti tur ir arī nokomunicēt to ar bērniem, jo tur ļoti izteikti var redzēt, ka kā jau jebkurā jomā, vai ne? Tā kā, ko dara vecāks, to dara arī bērns. Un ja arī vecāks pats ir tāds, kurš skrien pēc visa tā jaunākā un vienmēr, kur iznāk jauns iPhone, un viņam vajag to iPhone, kā jums liekas, vai bērniem tā kā nebūs šis pats patērns? Protams, ka būs, un tāpēc viss sākas tur ar vecākiem, manuprāt. Un tad jaunos iPhones vajadzēs visai ģimenei. Yep. Tas ir tik neizdevīgi ārprāt. Diezgan, jā. Vai naudas izšķērdēšana ir emociju, reklāmu vai sabiedrības spiediena efekts? Visi no taviem minētajiem pilnīgi noteikti. Es domāju, ka īstenībā mēs dzīvojam ļoti izaicinošā laikā priekš šī te, jo šie impulsi pirkt, viņi ir visur. Jā, mēs tiešām ieejam telefonā izlasīt ēpastu, mums droši vien atnāk, kas ir kaut kāda reklāma, kur mēs varam kaut ko nopirkt. Mēs ieejam apstīties, ko ar mūsu draugi Instagramā. Visdrīzāk arī kaut kur būs kaut kāda reklāma. Ja? Mēs izejam uz ielas, mēs redzam vai nu skatlogus, vai mums pabrauc garām busiņš, kurš ir aplīmēts ar reklāmām. Ja? Tā kā šie impulsi, viņi būs visu laiku, un tā kā arī sabiedrības spiediens, protams, kur arī pieminēja filmas, ja? Tas jau viss kaut kur mums nosēžās, un tā kā absolūti ja visi tur ir valīdi. Un šeit atkal, ko ar to darīt, ja? Un atkal, ka ja mums ir savs plāns, ja mēs saprotam savus finanses, ja mums ir savu mērķi, tāpēc mums katram jāatrod tas veids, kā mēs sevi tajā varam savākt, jo spiedīs mums no visām pusēm visu laiku kaut kas, un tas ir par to keeping up with Jonases, ja? Tā kā kur sabiedrības spiediens, tas arī ir kaut kas, kur mēs visu laiku skatāmies, kas ir kaimiņiem, un tā kā, ja mums pašiem nav skaidrs tās savas vērtības, tas, kas mums ir pašiem svarīgi, ļoti viegli ir aizbraukt rauzās ar to visu. Ļoti viegli ir arī kļūt par grinču, manuprāt, mani ģimenē par tādu pēdējos gadus sauc, jo es tiešām vairs neredzu liela jēgu dāvanām. Jā, tie var būt jauki, varbūt sīkumi, uzmanības apliecinājums, bet svarīgākais tomēr svētkos ir šī kopā būšana, ka tu satiec savu ģimeni, iespējams, tas nenotiek tik bieži. Un tad ir tāds jau otrs, bezmazai tāds pārmetums no cita puses, bet pēc, piemēram, Latvijas maratona dod 5 piedzīvošanas nedēļas Stikla studijā, man tas viss liekas tik ļoti nevajadzīgs. Bet kā nenokļūt tajā grinča lomā? Atrast tajā kaut kādu balansu droši vien, atkal komunicēt, tā kā pirmkārt ar sevi, saprast, kas ir tev, ko tev nozīmē svētki, un tīpaši šajā gadījumā, kur Ziemassvētki, kas tev ir tajā svarīgākais, un īstenībā nav jau nekas slikts tajā, ka tev arī nevajag justies, man liekas, slikti par to, ka kur tu negribi, lai tas īstenībā ir tikai dāvanas, un jā, tā kā dabūt to savu pārliecību tajā, ka īstenībā ir ok, un mēģināt tā kā to iznest arī citiem, jā, nevis, nav forši pirkt dāvanas, kāpēc jūs izpērkat dāvanas, bet iedot to savu redzējumu, klau, tā kā, kur man ir ideja, vai visi šogad vienkārši noziedojam to naudu, ko mēs pirktu dāvanām, jo, tā kā, un tu iedod to savu redzējumu par to. Un, jā, es nezinu, vai tas tev padara par grinču, tas padara tev vienkārši par cilvēku, kuram ir, savs viedoklis, un viņš drīkst būt citādāks. Tā kā, bet, kur atkal parunājam ar citiem ģimenes locekļiem, ja viņiem ir svarīgi, atrodam tur kaut kādu vidusceļu, ja, tas ir par balansu kaut kur, ok, vienkārši mēs varbūt pērkam mazāk kaut kādu sistēmu izmantojam, tā kā teica, kur izlozes un tam līdzīgi. Tā kā man liekas, ka galvenais pašam būt mierā ar to, kas tev ir svarīgs šajā gadījumā. Varbūt šī ir tā tava loma, kur tev jānes vienkārši arī tālāk. Bet līdz tam, ka arī citi to respektē un saprot, un varbūt tās arī viņi pavalkās uz to redzējumu. Kas tavuprāt ir tipiskākā Ziemassvētku finanšu kļūda?
Nu, droši vien jau tā lielākā ir tērēt vairāk nekā mēs varam tērēt, nekā ir mūsu iespējās, nekā ir mūsu budžetā. Un tad pēc tam vēl 6 mēnešus maksāt par šiem Ziemassvētkiem, jo īstenībā tas nav retums. Tā kā es mēdzu šādus scenārijus redzēt, tiešām cilvēki pēc tam būvē atpakaļ savus drošības pilvenus, maksā kredītkaršu procentus milzīgus par šīm te nopirktajām dāvanām, kuras viņi nemaz nav varējuši atļauties. Un tas, man liekas, ir tāds skumīgs scenārijs patiesībā. Tā kā mēs gribam kādam, jo kas atkal, kas ir tā dāvināšanas doma, jā? Mēs gribam kādu iepriecināt, bet uz kā rēķina, jā? Tā kā uz sava miera, savas drošības rēķina iepriecināt kādu citu, man liekas, ka tas nav tas labākais ceļš, ko izvēlēties. Tad tur jāparokās dziļāk, no kurienes šis nāk, un jāsaprot, jā? Jo šis atkal ir par izpratni īstenībā, cik man tā dāvana beigās izmaksās, ja man par to būs 20% likme pa virsu pēc tam jāmaksā. Tā ir izpratne. Lūdzu, rezumēt 5 īsi padomi, kā pavadīt Ziemassvētkus kvalitatīvi, nepārtērējoties. Rezumē. Pirmais ir, ka mums ir budžets, jā, ka mēs nosakām kaut kādu budžetu un viņu respektējam. Jo tos pirmais jautājums arī bija par to, vai var nepārtērēties. Tad mēs varam nepārtērēties, ja mēs nosakām konkrēti, ko mēs varam atļauties, un mēs saprotam paši, un pēc tam to ievērojam un respektējam. Tas ir pirmais, vispār saprast savas finanses, jā, un priekš tā mums ir bišķīt jāorientējās tajos savos skaitļos un jāorientējās vairāk tajos skaitļos nekā tikai šajā decembrī, jā, jo iespējams janvārī, kur man būs jāiet pie higienista, un februārī es zinu, ka mums būs mašīnas apskata un tā tālāk. Tā kā neuzlikt rozā brillītes un šīs lietas nenoignorēt. Tā kā tas būtu pirmais, vispār zināt, ko es varu atļauties. Tādu otrais, man patīk tas, ko tu teici par vispār samazināt to dāvanu skaitu un tur arī vienoties par kaut kādu dāvanu vērtību, lai arī nav tā, ka tā sajūta par to, ka viens nopērk 3 reizes dārgāku dāvanu nekā es, un tas tur liek justies neērti visām pusēm tajā brīdī, bet tad arī nebaidīties par to runāt un nonākt tiešām pie noteikumiem, kas tiek respektēti. Tālāk, trešais noteikti. Jo, mēs šeit runājam daudz par dāvanām, bet patiesībā vēl viena tāda sadaļa, kas arī ir diezgan liela Ziemassvētkos, ir vispār tā galda klāšana. Un šī tradīcija arī, jā, cik tur jābūt tiem ēdieniem 9, 12 vai kaut kāds tur skaitlis, jā, kam jābūt obligāti uz galda. Un beigās tad atkal uzdot sev jautājumu, jā, kas tieši notiks, ja būs 4 ēdienu uz tā galda. Vai tiešām es ļoti stingri ticu šai tradīcijai, lai es pārtērētos, tātad kur pāriet pāri savām budžetam, pēc tam izmest to ēdienu ārā, un vai mēs visi pārēstos tā, ka mēs vispār nevaram pakustēties visu vakaru. Vai tiešām tas ir tā vērts, jā? Pieiet saprātīgi arī šim te, pārtikas plānošanas jautājumam, un arī varbūt tur vairāk komunikācija, vairāk saskaņot ar tiem pārējiem iesaistītajiem cilvēkiem, lai nav tā, ka tagad visi atnes tur 8 ēdienus, pārspīlējot, bet tā līdzīgi tam. Tā, tad kas vēl? Tad tas, ko es arī pieminēju par laicīgu plānošanu. Priekš manis tas tiešām ļoti labi strādā. Tad, kas neatstājas pēdējo brīdi, kur tagad pienāk 5. decembris, un es tagad sākšu domāt, ko es varētu visiem sadāvināt, bet tad atkal, ka man ir jau idejas, tad es plānoju laicīgi, bet es plānoju laicīgi arī savas finanses. Jā? Tad divi šie te virzieni. Un 5. Man patīk arī doma par to, ka mēs dāvinam laiku, dāvinam savu laiku, tādā ziņā, ka vai tas ir kādam palīdzot, vai tas ir, moderni tagad visādus kuponus izmantot, kad, hei, es pieskatīšu tavus bērnus, un īstenībā tas ir kaut kas, ko mēs arī varam uzdāvināt, varbūt
kādam. Un bieži vien tas var nozīmēt daudz, daudz vairāk, man liekas, nekā tur kaut kāda manta. Un tas ir viens, un arī kopā būšanas laiku. Tas ir kaut kas, ko arī man patīk praktizēt. Mums ar draudzenēm šo tā ļoti piekopjam, ka mēs jau vairāk kā 10 gadus mēs dāvinam tikai kopīgo laiku. Tad mēs vienmēr dodamies kopīgā piedzīvojumā, un tā, man liekas, ir neatsvarama vērtība mūsdienu visā tajā saspringtajā dzīves stilā, ka tu vari atrast laiku tam otram cilvēkam. Un tā kā šo te arī paturēt prātā, ka tā nav jābūt mantai, bet tas ir kaut kas, kas var radīt tādu milzīgu vērtību ilgtermiņā. Jā, tā kā tu iekļāvi punktu par ēdieniem un dzērieniem Ziemassvētkos, tad es atcerējos vēl taču Ziemassvētku balles, un tur, protams, arī vajag jaunu kleitu, aksesuārs, frizūru un visu pārējo ārprāts. Es par šito arī vispār iedomājos, domājot par šo tēmu, jo jā, tas nav tikai dāvanas. Un tas īstenībā arī būtiski par to piedomāt, jo tad, kad mēs klasiski arī nekur veidojam to Ziemassvētku dāvanu budžetu, tad vienmēr tur ir tās dāvanas, jā, bet tā kā arī šīs pozīcijas viņas paņemt vērā. Un šo te es jau diezgan sen jau gatavojoties, ejot kaut kad dažus gadus atpakaļ uz kāzām, to es arī piefiksēju. Tā kā, bet es neesmu līgava tajās kāzās, tā kā visdrīzāk es varu atrast kaut kādu darbu, kas man ir mājās un aiziet tajā pašā. Tā kā šis ir jautājums par to, vai uz katru šo balli mums ir jāierodās līgavām vai tur pašām galvenajām zvaigznēm, vai īstenībā kāds pamanīs, ka tā kleita tiek uzvelkta 4. vai 16. reizi. Bet tas atkal saistībā ar mūsu vērtībām, un ja cilvēks to var atļauties, man vispār lai tā ir jauna kleita katru Ziemassvētkus, bet galvenais saprast visu to kopbildīti, ko tas nozīmē un kādas pēdas tas atstāja. Labākā dāvana, ko tu esi saņēmusi? Wow! Labākā dāvana, ko esmu saņēmusi. Tas gan nav Ziemassvētki, bet tas, ko man ļoti patīk pašai saņemt, arī ir tie piedzīvojumi un laiks kopā, ka tu zini, ka kāds ir priekš tevis kaut ko izdomājis, un pēc tam tās ir vairākas stundas, kas ir forši pavadīts laiks, jā. Tas man arī visvairāk nozīmē. Paldies! Šī bija ekspresa epizode. Paldies tev, Egija, par pamācībām, stāstiem, piemēriem. Klausies Jauni un bagāti populārākajās straumēšanas vietnēs un Latvijas radio lietotnē vai skaties YouTube 5 LV kanālā katru otro ceturtdienu.